Inovatīvas idejas, radoša pieeja, rūpīgi gatavots produkts un vēlme maksimāli labāk prezentēt savu biznesa ideju, nu pat bija Jaušuma Madonā, kur nu jau par ikgadējo pirmssvētku tradīciju kļuvušajā skolēnu mācību uzņēmuma pasākumā Cits bazārs ziemā, ar savām biznesa idejām un radīto produkciju apmeklētājus iepazīstināja vairāk kā 80 skolēnu mācību uzņēmumi. Mēs piedāvājam tādus maisiņus, mēs piedāvājam apsveikumus, pārsliņas, skaistu eglīti. Esam ieraduši, ka piemēram saņemam končas tūtēs, bet mēs izdomājam tā kā eglītes formā, lai būtu foršāk un interesantāk. Bija vēl šitādi piekariņi, šitādi maisiņi. Un šitādus maisiņus, kā mēs tagad esam uztaisījuši, tādus veikalā nopirkt nevar. Mēs iepērkam no Latvijas lauksaimniekiem ķiplokus baltos, turam viņus 2-3 nedēļas tveicēšanas katlā 70 grādos. Viņi dabīgi kļūst melni, iegūst 2x vairāk antioksidantus, kā arī pavisam citu garšu. Latvijas šobrīd izmanto viņu restorānos, tāpēc gribam parādīt cilvēkiem, lai arī ir mūsu mājās. Jāuzsver, ka melnais ķiploks nenoliedzami ikvienu piesaista ar savu īpaši pārdomāto vizuālo tēlu, savukārt gulbenes puses jaunieši ar racionālu pieeju un dabas resursu audzēšanu. Ir šādas te baterijas no datoru pakām. Mēs viņus otrreizēji pārstrādājam. Tikai tu otrreizēji pārstrādi. Līdz ar to mēs veidojam lietas, kas cilvēkiem ikdienā ir ļoti noderīgas, kā powerbankas, ir telefonārijas baterijas, ar ko var uzlādēt telefonus, kā arī šādas te lielajaudas LED lampas. Kāpēc pirkt jaunas baterijas, ja mēs varam izmantot vecos resursus, kuri vēl ir gandrīz pilnībā jauni? Un tādā veidā radās doma izveidot kaut ko, kas vēl nav redzēts. Kaus ir lielākā daļa dalībnieku, liels atbalsts skolēnu darbā ar viņu vecākiem, kas nereti ir gan idejas iniciatori, gan palīgi ražošanas procesā. To akcentē arī Paula, kuras stendā videi draudzīgi līnaudumi izstrādājumi. Mūsu pats pirmais produkts ir linu auduma soma tieši apaviem, kur katra kurpīte ieliekas atsevišķi un tā nesasmērēsies vai nesaskrāpēsies. Un katru kabatiņu noslēdz ar klipsīti, lai apavi neizkristu ārā. Es sapratu, ka ejot uz pasākumiem nav glīti, tiek leitas ņemt līdzi apavus rimī vai maksimas maisiņā, ka vajadzētu kaut ko šikāku un skaistāku. Jāpiebilst, ka Eiropā un Latvijā tik ļoti aktuālos plastmasas maisiņa aizstājējus novērtējuši gan paši madonieši, gan žūrija Latvijas mēroga Cits bazārs pasākumā Rīgā. Šis pasākums notika tirdzniecības centrā Domina, un tur mēs tikām izvirzītas uz nomināciju labākā pārdošanas komanda, bet mēs dabūjām simpātiju balvu no banku augstskolas. Un piedalījāmies arī Madonas uzņēmēju parādē, un pats pirmais tirdziņš mums bija mārciņdienas tirdziņš mūsu skolā, kur mēs iegumām videi draudzīgākais produkts. Skolēnu mācību uzņēmumu Cits bazārs notiek Latvijas investīciju un attīstības aģentūras projekta inovāciju motivācijas programma ietveros, un to rīko Latvijas lielākā izglītības organizācija Junior Achievement Latvija, un tiek vērtēts kā vērāņemams ieguldījums skolēnu izaugsmē. Uzņēmēja darbības veicināšana ir vistiešākajā mērā saistīta arī ar izglītības kompetenču attīstību un jauno saturu, jo šādā veidā mēs tiešām dodam iespēju bērniem patstāvīgi jēgpilni mācīties galu galā no idejas caur kļūdām, caur secinājumiem, pašvērtējumu nonākt līdz rezultātam, līdz gala produktam. Padomāt arī par šī produkta pārdošanas iespējām. Es domāju, tas tiešām ir apsveicami, ka šī tradīcija mums novadā ir, un katru Ziemassvētkus mūs ieskandina skolēnu Ziemassvētku tirdziņš. Jaunieši tiešām ir malači, un mēs jau atkal varam teikt, ka mums ir rekords skaits jauno uzņēmēju, un tas tiešām priecē, un arī sistēma strādā, un jauniešiem ir motivācija būt uzņēmējiem. Manuprāt, viena no atziņām dzīvē ir, ka nevajag upurēt laimi par labu panākumiem, jo galvenais ir būt laimīgam. Bet es domāju, ka veicot savu uzņēmēju darbību, tu vari apvienot abus vienā. Tu vari būt laimīgs un gūt panākumus. Un es to novēlu katram jaunietim darīt to, kas viņam patīk un lai viņam izdodas un lai viņš ir laimīgs. Jāpiebilst, ka jaunos uzņēmumus vērtēja kompetenti žūrijas locekļi, tai skaitā uzņēmēji novada domes un Svedbank pārstāvi, noslēgumā apbalvojot uzvarētājus 7 nominācijās.